Viņus mēdz dēvēt arī par latviešu bītliem. Viņu mūzikas suģestējošā iedarbība nav skaidrojama ar vārdiem, bet meklējama katram savā sirdī. Tā ir leģendārā grupa Menuets, kura šogad svin savu 55 gadu jubileju. Vakar uz skatuves grupas dzimtajā pilsētā Jūrmalā kopā kāpa visi sākotnējie grupas dibinātāji pilnās sastāvā. Turpinam ar Līcīti. Par Menuetu dzimšanas vietu tiek uzskatīta Jūrmalas Pumpuru vidusskola, kurā mācījās visi tās dalībnieki. Pirmie mēģinājumi notika Andra Kronberga tēva garāžā. Jubilejas koncertā tagad pazīstamais arhitekts Kronbergs ir kopā ar saviem cieņu biedriem uz skatu. Es nevaru iedomāties, ka 55 gadi mēs vēl spēlēsim. Tas patiešām ir liels laiks. To, ka Menuetu dziesmas paliek atmiņā un tām ir īpaša spēja aizsert sirdi, apliecina arī viena no Jura Kulakova dziesmām. Un, protams, dziesmas labāk skan komponistam klātesot. Skatītāji rindās klausītāji, kur iemīlējuši grupu vēl pirms tās dzimšanas, izauguši ar Menuetu, dzīvojuši tam līdzi. Vairāk atminis, ka padomju laikos grupas dziesmu klausīšanās bija arī kā pretošanās pastāvošajai varai. Toreizējais skolnieks un tagadējais valsts prezidents ir 5 gadus jaunāks par grupu. Viņi ir no tās pašas skolas, no kuras es, bet tikai tur ar to lielo gadu starpību. Otrkārt, es tiešām neatceros, kas bija tā pirmā dziesma, kas bija tā pirmā saskara, bet es atceros, ka vienu brīdi, 80. Gadu beigās, Menuets pērkons, viss tās mazliet dumpīgās, mazliet tādas, jāsaka, jastrās dziesmas bija stipri iecienītas arī manas paaudzes skolniekiem. Atceros, 53 gadu atpakaļ Menuets atbrauc pirmo reizi uz Liepājas dzinteru. Tur es viņus satiku, tur es viņiem iepazinos, un tā es viņus 53 gadus pazīstu. Ko jums nozīmē Menuets? Nu, tie bija celmlauži. Man tā patīk tie sirmīši. Es jau arī pats sirmu, tāpēc es drīkst teikt, ja? Un cik viņi tik tādi modīgi un forši. Bet tās pirmās dziesmas uzrakstītas, kad es tikko biju piedzimis, bet tu vēl nebija piedzimusi. Tas nekas. Bet tik un tā tu dziedli. Menuets šobrīd ir vecākā grupa Latvijā. Dzienīgs Viks par viņiem reiz teicis, tas ir tāpat kā uz skatuves redzēt dzīvus Rolling Stones. Mēs to nekādā gadījumā nevarējām paredzēt, ka tik ilgi mēs kopā turēsimies. Nu, tādēļ mūsu kopā satura mūzika, kolosāli komponisti, Imants Kalniņš, Juris Kulakovs, un mēs paši, protams, un forši dzejnieki, Māris Čaklais, Viktors Kalniņš. Tie ir saturi, tāda saturīga mūzika mūs satura kopā. Viņa dejoja vienu vasaru, bet Menuets jau 55. Madara Līcīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas Televīzija. Tagad kā atrisā,